Re, viss ēters ir te! Jā, tiešām jābūt uzmanīgiem un arī tāpēc, lai svētku laikā nesarežģītu neatliekamās palīdzības tālruņu un brigāžu darbu, Nacionālais veselības dienas aicina iedzīvotājs izmantot tās iespējas, kas svētkos ir pieejams katram. Proti, diennakti darbojas ģimenes ārstu konsultīvais tālrunis 66016001. Un gan vecgada dienā, gan 1. Janvārī visā Latvijā strādās dežūrārsti un viņi ir tiesīgi gan izrakstīt recepšu medikamentus, gan atvērt darba nespējas lapu. Un plašāk par šīm iespējām saņemot palīdzību svētkos Aizkīns sižetā. Mediķi aicina gaidāmajiem svētkiem gatavoties nevis virtuvē, bet gan aptiekā vai sazvanot savu ģimenes ārstu. Savukārt no brīža, kad prakse ir slēgta, var zvanīt uz ģimenes ārstu konsultatīvo tālruni. Tas svētkos strādās diennakti. Ne tikai ar svētku mīlestu un skaistu tērpu, bet arī padomājot par mājas aptieciņu. Vai mums mājās ir termometrs, vai mums ir predrudža zāles, vai mums ir pamatlietas vienkāršas saslimšanas gadījumā, kuras mums palīdzēs. Darba dienās un brīvdienās Latvijā strādā dežūrārsti. Pie šī ārsta var doties arī tad, ja paša ģimenes ārsts ir citā pilsētā. Iestāžu sarakstu un ārstu darba laiku meklējiet Nacionālā veselības dienesta mājaslapā. Dežūrārsts, tas ir ārsts, kurš sniedz palīdzību ģimenes ārsta kompetences ietvaros. Tātad viņš ir tiesīgs gan izrakstīt zāļu recepti, ja ir šāds medikaments, kuram ir nepieciešama recepte. Viņš var atvērt darba nespējas lapu, ja ir nepieciešamība. Ja, tātad visas tās pašas palīdzības iespējas, kuras parasti mēs saņemam sava ģimenes ārsta praksē. Bērnu slimnīcas pediatrs skaidro, ka ļoti bieži galvenais iemesls, kādēļ bērnus vecāki ved uz slimnīcu, ir tieši augstā temperatūra. Vecāki nav mediķi, viņi nevar izvērtēt, ka šī varētu būt gripa. Viņi nobīstās no tā, ka temperatūra ir augsta, viņi var būt pat līdz 40 grādiem, temperatūra var celties vairākas reizes dienā. Mazāk bērniņi var diezgan ātri atūdeņoties. Arī šādos gadījumos jaunie vecāki aicinātu vispirms zvanīt uz ģimenes ārstu konsultatīvo tālruni, bet infektologi mudina jauno gadu un skolēnu brīvlaiku pavadīt dabā, nevis dodoties ceļojumos. Īpašs lūgums atturēties no kaimiņu valstu spā viesnīcu apmeklējumiem, jo gan Lietuvā, gan Igaunijā plosās gripa. Es vienkārši lūdzu atturēties, ja palīdziet mums atkal pārvarēt dažu nedēļu laiku vai mēnešu laika, ja nu šī situācija būs brīvlaiks varbūt. Ja esam mežā, esam svaigā gaisa, silti girbjamies, jā, veidinām pa to laiku telpas, mazgājam rokas atnākot, ēdam veselīgi, sportojam, jā, cik mēs to varam atļauties. Mēs ļoti labi, gudri visu darījam, kad Covids arī mūs arī piemeklēja. Patiesībā gripas epidēmijas laikā vajadzētu atcerēties jau Covidā gūtās mācības. Mazgājam rokas, veidinām telpas un ciemosimies tad, kad epidēmija beigsies. Aija Kīncīngus, Graudiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.